aizpīlā džoga, rūkti saldā. Vēl, vēl, dziļāk, vēl, jau, jau iet man tavā sildumā. Mīļie, mani fani, mani draugi un, protams, arī mani nedraugi. Ja jūs gribat kopā ar mani nosvinēt jauno gadu, tad es jūs visus aicinu 31. decembrī, 2022. Grīvas krogā, Atlantijas ielā 16. Tur būs nikni, tur varēsi kopā ar mani nofotografēties, varēsi kopā ar mani iedzert, varēsi kopā ar mani ietusēt, jo tur būs tā niknākā un foršākā Rīgā jaunā gada ballīte. Nāc! Un tu būsi arī niknis visu gadu. Sandi Kiops! Vai pīlā džoga, rūkti saldā!